Priecīgs Ziemassvētks visiem! Jēj! Priecīgs visiem, kam īpašiem nebija jāatceļās otrais Ziemassvētks. A, tu domā, ka mums bija baigi viegli piecelties? Tā kā nomodā bijām visu laiku, tu domā, mēs arī piecēlāmies. Visi dus nomodā, tieši tā. Tos Prāvnieks, tehniķis Rihards Kaspars Dvinskis, čomiņ no BetSafe. Bet man paziņoja vakar, ka šorīt ierakstam. Bet šik mēs pagājušo nedēļu neierakstījām. Savā starpā mēs diezgan daudz bijām izrunājuši. Mēs šito bijām īstenībā izrunājuši. Tas, ka tu nebija te iesaistījis, tā ir cita lieta. Vispirms man 24. atsūta, ej un vai cita ieliet šitā. Čalni, mēs jau sagatavojām materiālu. Nē, tas tā kā plus, bet tu... Nē, nu skatītāji novērtējis. Tieši tā. Arī Bergmans arī novērtēja. Černos noklausīja. Jā. Tas bija labs šautaudiņš Bergmanim, jā. Jā, jā. Nezinu, ko arts ir dzirdējis. No karosas neesmu. Bet no karosas viņš nā. No karosas viņš nā. Bet pārējo viņš nenoliedz, kad citiem bail no viņiem. Lai, nu šodien mēs runāsim vairāk par pasaules čempionātu U20 hokejā. Mēs ļoti ceram, ka jums izdosies šo epizodu dzirdēt pirms Latvijas un ASV spēles, kas mēs ierakstam spēles dienā. Mēs esam ļoti jāgar satikušies ārā vēl saulī. Ir 9 no rīta jā, pirmdienā, otrajos Ziemassvētkos. Tehniķis es ir Mikins, tāpēc, lai jums visu, būtu. Neesmu vēl visu Rosolu dabūjis ārā no savu Lāsim, kuņa. Esam, cik solīja Rosolu atvedi? Nē, es biju pie... Es domāju, sēnī, nu viss maz kāds prieks brokas. Es ieraudzīju, ka viņš ienāca tukšām rokām. Tāpēc viņš bija īgins. Tāpēc viņš bija prasmīgs. Nē, goda vārds, es vakar, tātad man vakar bija jākomentē divas NBA spēles. Es mājās biju, nu kaut bišķi apvieniem naktī, man liekas, es biju. Un es izvēlu kārā gan šūbiņu, gan Rosolu. Un, nu, trauciņus, kurā ielikt jums atvest. Sāku skrolēt telefonu no bļodas stumt iekšā vēderā, tu skrolēju telefonu, kaut ko, nu, tīktu kā iesēdos, protams. No. Un, nu, tad es aizmiršu par visu, kas notiek apkārt. Pats paēdi, iestūmu atpakaļ šūbu, iestūmu atpakaļ rosolu, leduskapi un aizslīdēju uz gultu. Es aizmiršu, piedodiet. Un šorīt es atcerējos, es jau biju pie sēnītes un es nebūtu paspējis savādāk atbraukt. Tā te ir. Tehnika, mums ir plāns vēl vienreiz šonadēļ satikties līdz... Tas ir grūtāk nekā šis rīt, bet nu, gan jau atradīsim kaut ko. Sabiedīsim kaut ko. Labi. U20 pasaules čempionāts šodien. Sākās, tas laiks Kanada. Ir sācies. Tas laiks ir klāt. Un es esmu īstenībā patiešām haipiņā. Es jau jo? Vakar... Tāpēc, kas tieši tev? Es hokeju. Rekur, tehnici jau uzlika fonā. Vai... Goal 3 dabūt, tad hoķīt varēs skatīties un ievadot kodu Face of 50% atlaidu. Goal 3 sporta pakai 2 mēnešus. Un hokeju rādīsim, Latvijas hokeja izlases spēles rādīsim, bet es esmu tādā hepiņā, es jau vakar sāku bidīt ar savējiem siguldojušiem, kas skatās hokeju. Nu, davai, skatāmies vakarā Latvijā, ASV, tur pasēdēsim. Rosuliņu uzēdīsim, kādus dzērienus iedzersim. Tu jau visu apēdi. Ko tu ņem pie? Nē, viņš jau mūsējos atstāsim. Es jau jūsējos es atlikšu un tad atsevišķais. Nē, nu es ceru, ka viņi paši atmasīs, varbūt Rosuli arī. Bet jā, es tā kā bīdu kopējo skatīšanos un es esmu tiešām haipā. Man patīk U20 čempis. Vasarā, jā, mazāk sanāca skatīties, bet tagad ziemā, zin kā, ir brīvāks. Mums nav 900 sekundes ar tom tagad veselu nedēļu. Varēs pasakot līdz vairāk hoķītim. Jā, man tikai ilgāk būs jāpasēž vakaros darbā un tā. Nu, tev jā, bet no otras puses tev par tām spēlēm samaksās. Es viņus gaidīju jau pusgadu šīs spēles. Jā, bet tagad tāda uzmanīga sajūta īstenībā jāsāk gaidīt tās spēles, tāpēc, ka situācija nav rožaina. Es jau dzirdēju. Atstiņās prieks satraukta sirds. Jā, ir tas laiks. U20 vienmēr ir tas laiks. Jo zikā pagājušajā reizē mēs to turnīru tīk labi aizvadījām. Un tas bija vienkārši izcils turnīrs. Mēs it kā cerējām, ka jāspēlē Slovāku un visu izdarīsim, bet Slovākiem zaudējām beigās vienai Čehiju un likās, mums nekā, nu nav robežas. Tas turnīrs bija tik labs gan no spēles viedokļa, gan no rakstura viedokļa un atceries ar tābultās spilgtos izteicienus par to, ka ienīstiet zaudēt, ar pēc zaudējumu tur Zviedri. Tur viss bija kā vai, nu kārtīgs. Tā kā nedrīkst priecāties par skaistiem zaudējumiem. Tā Bob Hartlī tāda, nu tā šitās te tēzītes tur nāca ārā ļoti labs, vai ne? Nu, tagad arī es gaidījām, protams, ar lielu sajūsmu šo turnīru, bet nu kā jau mēs te pamazām sākām sildīt cilvēks ar to, ka nu, tur ir tukšie posmi arī, kuriem būs jāpierāda sevi. Nu, teiksim tā, tukšie posmi, ka aizsardzība nav tāda, kāda bija iepriekšējā turnīrā.
Nav karostas aizsarga viena, ja, kas ļoti svarīgi cilvēks. Viņš ir izaudzis, viņš ir pārcēlies tālāk. Ja. Un tieši, ka aizsardzībai būs sevi jāpierāda. Un tagad ar Nārts arī izņemā iepriekšējā reizi, man liekas, viņš pateica arī, man liekas, tā kā mēs sestdien nopublicējām par to, ka nu, būs atsevišķi aizsargi, kuriem būs jāspēlē nu, tā, ka 25 minūtes spēlē, un ir cilvēki, kas to īsti līdz šim nav darījuši, bet viņiem būs jāuzņemās tā loma, tad jautājums, vai viņi to varēs vai nevarēs izdarīt. Iepriekšējā sastāvā tādi bija, tas pats Bergmans, viņš spēlē, man liekas, bez mazē katru otro maiņu vajadzēja. Un no sērijas Game 7 vai ne, coaching un aiziet, laida katru otru maiņu līderus ārā. Tad šobrīd arī jautājums, vai mums tie līderi tā arī nospēlēs. Un tas būs galvenais atslēgas jautājums, jo kopumā par uzbrukumu var teikt, ka visi plus minus pozitīvi, tie paši spēlētājs jau prasīja Artim arī par Robertu Cjunski, piemēram. Nu, viņš ļoti labi izskatās izlasē, viņš Šveicē, Lugano spēlē junioru līgā. Viņš izskatās ļoti labi progresējis, tie Džekas un Mestisā spēlēši ļoti labi progresējuši arī pa pusgadu līdz šim turnīram. Uzbrukumā nav tādu bažu un pārpratumu, cik vairāk aizsardzību. Tā pašā laikā. Uzbrukumā būs jāpalīdz aizsardzībā ļoti daudz. Nu tā, ja mēs paskatāmies uz pēdējām divām spēlēm, biškatā neliela, nu, nav tā panika, bet vienkārši, ka tu divas spēles pēc kārtas ielēdz sešus, tev liekas, tas nav tā kā vasarā. Pārbaudas spēlēs. Toreiz arī nūjas neatveda, toreiz arī toreiz formas atveda. Šoreiz ne nūjas, ne formas. Ne nūjas, ne formas, ne personīgās mantas joprojām tur cilvēkiem neesot atvestas un... Jāiet uz veikalu vietē, jo Kanādā pirta Kanādā nav lēta, Kanādā ir dārgi. Nu jā, un tās pārbaudes spēles divas, kas ir bijušas, bija ar lieliem rezultātiem, diemžēl, bet nu kā saka ar cabos, ka galvenais no šīm spēlēm paņemt labu mācību. Nu, man vispār liekas jauniešu sportā, īpaši jau arī hokejā, pirms, nu, U20 regulāri, pirms U20 pasaules čempionātiem, pirms paši turnīri komandas aizvada pārbaudes spēles, viņas atbrauc. Mēs ieradāmies cik pusotru nedēļu ātrāk citas komandas, nu, okei, okay, bija gandrīz nepilnu mēnesi ātrāk, kā turnīrs sākās, vai ne, kad Zviedrija, es no arti sapratu, 12. decembrī, vai ne, aizlido jau. Starp citiem, kas arī nav noklausījušies mums kanālā ar Tomu un Artu Ābolu saruna, kas ierakstīta. Naktī uz 24. decembrī. Tās jau sanāk, jā, tas sanāk Ziemassvētku vakara dienā, teorētiski ir ierakstītā saruna, noklausoties jā. Arī to, gatavojoties pasaules čempionātam. Bet ja jauniešu sportā, nu, tās pārbaudes spēles no lielā turnīra diezgan bieži mēdz atšķirties. Diezgan bieži ir tā, nu, tu skaties uz kādu komandu, viņi pārbaudes spēles spēlē tā. Pasaules čempionātā pašā it kā pagājuši varbūt 3 vai 4 dienas, bet spēlē savādāk. Tas ir jauniešu sports. Tā sportā gadās, īpaši jau jauniešu sportā. Emocijas. Uz emocijām, jā, uz emocijām, kā nospēlēs. Tāpēc par tām pārbaudes spēlēm es tādu lielu kreņķi neķertu. Jā, tas, kā abās spēlēs mēs ielēdām 6 vārtus. Not kind of cool, protams. Un Latvijas izlasē, nu labi, es uz šo turnīru, kā Latvijas izlases līdzjutējs skatos no tādu skatu punktu, pārmetu krustu un saku, Dievs dod saglabāt vietu elitē. Ideālajā variantā. Mēs nenonākam pārspēlēs, ja mēs nonākam pārspēlēs, nu tad lūdzu, lai viss aiet un lai viss aiet ar vārtsargiem, ar aizsardzi un ar aizsardzību. Un kā jau Toms teikt, tas nav tikai ar aizsargiem, tas ir, mums jāspēlē arī uzbrucējiem daudz aizsardzībā. Nu redz, kā te jau, principā vecais stāsts, kas parasti, mēs vienmēr domājam par to, kā neizkrist. Nu, tas ir katru reizi, kad mēs esam elitē bijuši, katru reizi par to ir bijis tas stāsts galvenais un neizlidot ārā, jo tās komandas riņķi ir diezgan labas. Bet vēl par tām pārbaudes spēlēm, nekas viešu tādu varbūt pozitīvismu tajā visā, ka Tas, ko Arts teica arī, ka standarta situācijas, nostāšanās uz iemetieniem daudz tādas standarta situācijas un lietas, kas ir iepriekš izmanās spēlē, vienkārši nav izdarītas. Kuras principā varētu būt, ka tur dīva laikā... Tā ir vieta kad... progresam. Nu, tas progress ir saprotams, tu zini, tev vienkārši ir jānostājās un jāaizdara. Tas daudz dažreiz varbūt domāšanas ātrums spēles kaut kādos elementos, ja, kas tev tur... piemāna, vai ne? Tās ir tās lietas, kuras tu var diezgan ātri izskaust. Tāpēc viņš teica arī pēc tās pēdējās spēles, ka, nu, cerams, ka Šī būs laba mācība, jo tieši tas, ko izrunāja, ko nedrīkst darīt, izdarīja laukumā, un konkrēti tas ir pierādies, ka Džeki to vajadzēja izdarīt laukumā. Zinām, kā, varbūt tas pārbaudes spēles tiešām ļoti labi to arī iedos. Jo atceries, vasarā, kad bija pārbaudes spēles, zinām, kā, Latvija zaudīja Austrijai 2-4, tas bija diena pēc ierašanās Edmontonā, un tad uzreiz bez nūjām bija jāspēlē. Nu labi, tāds spēles. Bez nūjām ar diviem iemestiem goliem, īstenībā, tas ir baigi okei. Okay. Un Vāciju 3-1 izdevās uzreiz. Zinu, kā tas vaibiņš bija pozitīvāks. Tagad tie seši ielaistie. Vairāk es tās par tiem sešiem ielaistiem. Tagad uzreiz pirmais jautājums ir, kā mēs liekam vārtsargus uz šo turnīru? Kuri ir tie divi galvenie, ar kuriem spēlēs? Un pamatā vienam jābūt. Kuru likt par tā amerikāņiem un kurš spēlēs un uzvarēs Šveici?
Jo, ja tas kalendārs tiem, kas varbūt klausās un vēl tā kalendāra nav piefiksējuši no galas, mēs šovakar 28. decembrī spēlējam ar ASV 11. vakarā pēc Latvijas laika un jau rīt ir spēle ar Šveici, arī 11. vakarā pēc Latvijas laika un Šveici ir tā komanda, ja mēs gribam spēlēt turnīru ceturdaļfinālā, Šveici ir tā hokeja izlase, kas ir jāpiemāna. Tā šoreiz diezin vai ir Slovākija un tā diezin vai ir Somija vai ASV. Tā ir Šveici tad. Un man liekas, manā izpratnē, mums ar kalendāru nav paveicies. Man liekas, spēlēt otro spēli pret Šveici dienu pēc tam, kad ir aizvadīts mačs ar amerikāņiem. Jā, arī Šveicē būs otrā spēle divās dienās, bet Šveicē būs papildus 5 stundas, laikam. Šveicē pirmā spēle ir 5 stundas ātrāk, viņiem būs 5 stundas vairāk atjaunoties, blablabla. Bet tas, ka tā spēle ar amerikāņiem ir tā spēle, nu, kur teorētiski uz papīru mēs viņu norakstam. Nu, idejas, ka ja es esmu, nezinu, treneris vai nav komandas personāls, šajā gadījumā komandas līdzjutējs, es esmu gatavs sagramot ne to labāko sniegumu, es esmu gatavs šovakar redzēt, kā mūsu puikas amerikāņi noper. Jo amerikāņus es lieku kā nu, favorītus. Nē, viens bēs nevar teikt. Tomēr divi, man liekas, ka Kanāda ir favorīts numur viens, un tad ir tā drapafiņš uz leju uz amerikāņiem. Un ko mēs te darām ar tiem vārdsargiem? Nu, mēs diezin vai sūtam vārtos to pašu Džeku, kuru mēs esam izraudzījušies, lai viņš glābi nāciju pret Šveici. Vai ne? Nē, nē, tur noteikti jābūt tā, ka visdrīzāk pat varētu būt, ka šodien spēlēs nomināli otrais numurs, kas būs turnīrā. Un pirmo vārdsargu mēs droši vien pat neredzēsim, ka viņš būs saģērbies spēlē. Nebūtu variantu, ka viņam būtu jāiet un ka viņi tur moka vārtos. Es nesaku, ka tā noteikti notiks, bet šobrīd vairāk liecina par to, ka tas tā varētu notikt. Jo amerikāņu sastāvs ir ļoti labs, pie tam mēs vēl arī tiksim klāt. Kā amerikāņu var nebūt labs sastāvs. Bet, bet jā, es pieņemu tā, ka mēs redzēsim vienu vārdsargu tagad šodien, un tad nākamās trīs spēles. Ja viss ir kārtībā ar spēli vārdsargiem, mēs redzēsim tikai vienu vārdsargu nākamajās trīs mačos pēc kārtas. Jo es domāju, pret Somiju tur neriskies, nemainīs. Tad spēlēs un spēlēs uz uzvaru ar visiem. Nu, vienalga. Tas pirmais mačs ir tāds viltīgais, kur jāiejūt un arī jāsajūt tā spēle. Tā pašā laikā. Ja mums ir divi vārdsargi, kas ir spēlējuši. Nu, mums ir pareizāk vārdsargi, kas ir spēlējuši pārbaudes spēles, un mums ir ielaists 6 strips katrā no spēlēm. Un tagad tu gribi ielikt vienu vārdsargu vai ne uz Šveices spēli, un ceri, ka viņam ir laba sajūta uz to spēli. Bet ja viņš ir iepriekš ielaidis tur tajās spēlēs, tu tā sajūta vienalga, tā ir pārbaudes spēle vienalga, bet tev tā arī par jāsajūt. Es nezinu, varbūt uztais treniņā skrimidžu un tiem džekiem, kas uzbrūk tam vārdsargu, un tu saki, Metam punci, lai viņš sajūta. Ne? Ja mēs tu met punci, viņam izrabot cauri kaut kur. Un tad vienkārši, oh, dear God! Ko es tagad? Daru? Nu, labi, mēs... Un tad Artis zina sevišu soliņu. Ej, Edž, tev pasi ir līdzi? Edžo, iedo, nevar kaut kā izlabot. Iedo flomīt, jā. Nu, tāpēc tur būs baigi. Man liekas, ka tā šobrīd ir galvas sāpe viena no. Ja ar aizsargiem mēģinās spēlēt noteikti atsevišķiem spēlētājiem lielākas minūtes, tad ar uzbrucējiem par laimu un uzbrucējiem viss ir kārtībā. Mums ir superīgi uzbrucējiem, mums ir emocionālais Mārtins Slāvins. Jā, šajā sastāvā pilnīgi noteikti. Ja mēs paņemam vārdsargu aizsargu uzbrucēju, stiprā puse Latvijas izlasē ir uzbrukums. Jo mēs ir kā labi, mēs bēdājamies par sešiem ielaistiem vārtiem, bet tajā pašā laikā nu, mēs arī bez tiem pašiem ekipējumiem, bez slidām, bez nojām, mēs trīs vārtus iemetām Vācijai, mēs trīs vārtus iemetām Čehijas jauniešiem tajās pārbaudes spēlēs. Nē, tur tādā ziņā viss bija tiešām ļoti labi, un uzbrukumā ir no kā izvēlēties tie paši, vai ne, Vilmans, Veinbergs, paskaties tālāk, Dans Ločmās, pa viņu ļoti daudz ir runāts jau iepriekš par viņa hokeja IQ pūrmāls, kā viņš ienāca. Tagad Mestisā spēlēt, var redzēt, ka Mestis viņam ir vispār izcila formāts, kur spēlēt. Viņš ir rezultīvs no pirmās spēles. Rainers Rulers, Martins Laviņš, Darels Dukurs, kurš jau Šveicē sevi labi sāk pieteikt. Par Darelu Dukuru viņš Šveicē neskaitās kā vietējais, jo projām viņam pēdējais gads vēl jānospēlē, lai viņš dabūtu Šveices hokeja licenci. Tāpēc viņš tur drusku bremzējās, viņš netiek tajās lielajās komandās, jo viņš skatās ārzemēs. Jā, viņš ir leģionārs. Jā, bet ar viņu ļoti rēķinās. Ar viņu, viņš jau nav vietējais. Ar viņu ļoti rēķinās, jo ar viņu jau parakstīja 2 gadu līgumu. Tātad nozīmē, ka nākamgad mēs Langnavas sistēmā viņu diezgan normāli varēsim redzēt pie teikšanas. Tas pats Cjunskis jau teica, kurš ļoti labi sev apliecināja pārbaudes spēlēs, iemet abās divās, vai ne? Ravīnska, atceramies no iepriekšējā turnīra, viņš tomēr Kvebekā spēlē ļoti talentīgs uzbrucējs Silkans ar savu ātrumu. Nu, tur tu vari salikt, sakomplektēt visu kaut ko ar uzbrucējiem, man liekas, vispār nav nekādu bažu par vārtu gūšanu, tomēr abās spēlēs 3 gūtie vārti, tas ir ļoti labi. Abās spēlēs, vai ne? Nav tā, ka tu tur vienu iemoki vai vēl kaut ko. Tālāk uzreiz stāsti, nu kā būs vairākums, vairākuma arī, kā mēs
no savus spēlētājus varam sazīmēt. Kas man bažas dara visvairāk, ja mēs teiksim saliekam uz papīra, piemēram, ejot turnīrā tālāk vai ne ar Šveici, kur mēs liekam, it kā mēs gribam Šveici apspēlēt, bet arī es saku tā kā pagājušajā turnīrā, ja mēs domājam, ka Slovāki ir jāapspēlē, beigās Čehi bija jāapspēlē, un viss bija kārtībā. Es arī teiktu, ka Slovāki... Nu, tiesa gan Čehi beigās spēlē, bronzas spēlē. Jā. Slovāki tāpatās bija tie, kas... Nu, tieši tā, bet tas, tev nav teikts tā, ka tev ir obligāti jāapspēlē Šveici, lai tiktu ārā no grupas. Slovāki jau arī nav tā, ka viņi būtu galvas tiesu pārāk, viņi nav tādi. Mums ir divas izteiks favorīti komandas, un mums ir Šveice, mums ir Slovākija grupā. Šveice, ja vi skatās uz to sastāvu, viņi ir, kā uz papīru neliekās nekas tāds īpašs, bet Šveices hokeja rezervs ir milzīgs īstenībā. Paskatās Šveices augstāko līgu, Šveices otro līgu, un Šveices otrajā līgā spēlē, piemēram, mūsu izlases spēlē, lielās izlases spēlētāji. Un tur daudz noteicošas lomas spēlē arī tieks ar Šveices komandā, tagad U20. Viņu spēks ir skaitliskais vairākums. Un tas dara bažīgi. Mums, ja mēs varam nospēlēt ar mazākumu, vai ne, pirmām kārtām nenoraidīties, tad ar Šveici ir ļoti labi varianti. Jo viņa vairākumā Biksels un arī Zidlers, tie, kas ir... Tie sazīmēs. Tie Džeks spēlē profesionālu hokeju, nu tā, ka ar viņiem rēķinās, un viņi ir pirmās izvēles. Zidlers spēlē laiku pa laikam arī Lauzānā skaitliskajā vairākumā. Viņš izmet ārā olimpisko bronzas medaļnieku dažreiz, ka viņam neiet Gernat, viņš izmet ārā tur Genāciju, kurš ir top klases aizsargs. Nu, tāds 18-19 gadīgs Džeks ielic iekšā sastāvā un zīmē vairākumu aizsargs. Maziņš, ātrs, kustīgs. Tas ir tas, ko es teicu, ko Edži teica, ka Tāpēc savukārt es, tad, kad es teicu, kad es tās pārbaudes spēles varbūt nu, tā, nu, šausmīgi, nu, negribu iecementēties uz to, kas īpaši jau jauniešu hokejā ir noticis pārbaudes spēlēs, tas nebija tikai tāpēc, ka Latvija zaudēja abās pārbaudes spēlēs, tas bija tāpēc, ka Šveica savās trijās pārbaudes spēlēs izskatījās ļoti labi. Jā. Viņi uzvarēja divas no trīs spēlēm, labi zaudēja kanādiešiem, bet Tā bija pirmā spēle. Tu ierodies Kanādā un tu pirmo spēlē ar cilvēkus čuču normāli. Kockam gods šveiciešiem iemet vienu golu kanādiešiem, varētu teikt. Bet viņi pēc tam uzvarēja gan Čehi, gan Zviedrijas vienauši. Un tad ir uzreiz tāds bļāviens bāds pagaidis pirms nedēļas domāju. Un es sev, nu vismaz es sev galvā mēģināju iestāstīt, kā un kāpēc mēs Šveici nopērsim šajā pasaules čempionātā U20. Tad es redzu, ka viņi uzvar Šveici un Zviedriju. Un tad, oh, fuck man. Ja pasties, piemēram, Šveica pret Čehiju, viņi iemeta spēles sākumā mazākumā, viņi iemeta divas vairākumā, pēc tam viens tukšos vārtos. Nu tā, viņu vairākums, viņiem vairākums šansi, un tieši tas, tie džeki, kuras teica, tie arī tur uzzīmē. Pret Zviedriju. Disciplīna būs ļoti svarīga. Zviedrija tieši tas pats ir. Skaitliskajā vairākumā viņi savu goliņu iemet. Viņi brauks ar skaitlisko vairākumu ļoti labi cauri Šveica, tāpēc tur tas būs atslēgas moments. Nu, mēs bieži sakam, ka vairākums mazākums ir atslēgas moments, lai gan aizvien biežāk statistikā tu paskaties, tā bieži nav. Nu, jau, nu, mēs sākam, ka to tas var izšķirt spēle, bet to, ka tas ir pats svarīgākais, tas nav, bet te varētu tas būt. Labi, nu par Latvijas U20 tā, nu, taisot pamazām wrap-upu, noklausoties sarunu ar Artabulu, tur būs vēl plašāk, bet nu, tā tad lietas, kas ir jāizdara, jāatrot, kā aizvietot Bergmaņu 25 minūtes, kas bija vasarā, kādam tas laiks ir jāspēlē. Gustavs Ozoliņš. Gustavs Ozoliņš. Lai tev veicās. Uzbrukumā ceram uz Vilmani, ceram uz Veinbergu, ceram uz mūsu džekiem, kas spēlē arī Šveicē. Viņiem, nu, jācer, nu, mums ir jācer šajā. Šī pasaules čempionāta kontekstā mums patiešām ir jācer, ka viss saliksies un viņi, ka tur ir izveidojies superīgs kodols, kā likās tas ir izveidojies vasarā, ka tas ir pārnesies arī uz šo ziemas čempionātu un tie džeki, kas ir nākuši klāt, pavilksies no tā haipiņa, kas bija pāris mēnešus atpakaļ. Nu, un Dievs dot, lai Mēģumās Saļskis atrod pareizos vārdus vārdsargam. Ej, spēlē. Tā viņš pateiks, var izteikties. Ēģi, nav Ēģi, tur visādi. Ēģi var visādi izrunāties. Jā, nu tas ir par Latvijas izlases. Nu, ejam cauri tām komandām, tā kā mēs ar viņām spēlējam tādā pašā secībā mūsu grupā. Nu, tā vai izējam cauri. Nu, pieskaramies amerikāņiem. ASV U20 hokeja izlase. Es teiktu, es kanādiešiem. Stabila medaļa, top 2. Fināls, stabils fināls, jā, man liekas, ka Kanādas ASV fināls, nu, protams, tā likās arī vasarā, vai ne, ka būs Kanādas ASV fināls, beigās tas viss nobruk, nebija, un Soma gandrīz vai zelta paņēma, cik tu viņi bija tajā zelta medaļā, vai ne. Mm. Bet šoreiz, man liekas, ir vēl izteiktāk tas, ka Kanādas, īpaši jau Kanādas izlases kontekstā, bet ar kanādiešiem mums pagaidām vēl nav jāspēlē, spēlēsim vēlāk, ceturtdaļa finālā varbūt. Bet ar amerikāņiem būs jāklāja turnīrs. Amerikāņiem, nu es saku, spilgtākā zvaigzne Luke Hughes. Nu, man liekas, nu,
Lūks, ja ASV izlasē veicās labi, un ja ASV izlasē nezinu uzvar, tad Lūkam Hjūzam, nu labi, varbūt vārdsraks tad ar MVP, bet nu, Lūks Hjūz tad aizvada fantastisku turnīru, viņš ir apbužājies pasaules čempionātā. Es tagad no galas neatceros, kurš Latvijas izlases hokejas pasaules čempionātā tas bija, bet viens viņu nenormāli izskoloja. Viens pret vienu neatceries to situāciju. Kurš tas musējies bija, kurš bam, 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 un Hjūz vienkārši uz dirs nokrit un nu, izgāja, nu, tik ļoti labā metiena pozīcijā. Es tagad neatceros no galas, kurš musējis tas bija, bet Hjūz tika bišķiņ paskolots labi. Viņam devils rindās, ko viņš tur tagad vispār šo sezonu, man liekas, nav tā, ka baigi. Nu, Mičigānas universitātē. Devils viņu draftēja, viņš nespēlē vēl NHL. Nu, universitātē viņam nav pagaidām tik laba sezona kā pagājušā, bet nu, uz papīra tā ir zvaigzni numur viens ASV. Es jau teiktu, ka Logans Kūlīs varētu būt tas, kurš varētu izkost atceroties arī viņu iepriekšējo turnīru. Viņš spēlē nozīmīgu lomu skatās, ka šajā viņš spēlēs vēl nozīmīgu. Logans Kūlīs, man liekas, varētu būt tas arī cilvēks skaidrs, kā vairāk un playmakers, kurš būs uzbrukumā. Viņš arī, nu, ASV izlasē jā, iepriekšējais turnīrs nesanāca tāds, kā bija gaidīts, bet man liekas, šīs turnīrs ir ar finālu. Jā, tevis pieminēs Hughes, tāpat arī Kūlīs, tad viņiem jāatrisina tikai vārdsargi, jautājums jau vārdsargi. Jā, jau vārdsargi viņiem nomainījās, man liekas, nu, vai ne? Jā, jā, viņiem, un viņiem ir tā, ka viņas, tur viņi varēs variet un arī domāt. Labi, viņu problēmas nav tādas kā Latvijai, jā, domājot, ko darīt. Mēs pārspīlējam, bet viņiem tur būs arī jāpakasa galva, ko tieši to darīt, tikai viens izteikts vārdsargs ir, bet es domāju, ka tur... Atceroties arī, piemēram, iepriekšējā turnīru Kanādā, kur arī prognozēja vienu izšāvu otrs, tad šis ir īsts turnīrs. Ja kādam ies tas, un tas arī spēlēs. Tur it kā uz papīra var būt viens, bet realitāte var būt citādāk. Otrā spēle Latvijai būs ar Šveici, kā mums abiem liekas apašgrupu turnīru svarīgākā spēle, bet atkal atkārtosimies. U20 pasaules čempionāts visādi var saiet, varbūt tā atslēgas uzvara, tie atslēgas punktiņi Latvijai. Citā mačā var parādīties, bet pagaidām pirms turnīra liekas, ka tā ir spēle ar Šveici. Nu, Šveicei Nu, tas sastāvs tiešām, nu es nezinu, nu, tas elementārais, ko divāni hokeja līdzutais, kā es izdaru, es izskrienu cauri sastāvam. Tā, kam ir NHL pieraksts? A, tikai diviem džekiem, pagaid, mums Latvijas izlasē ir trīs draftēti, viņiem tikai divi. Bet, nu, bet redz, viņiem ir ļoti labs cilvēks skaitliskajā vairākumā, Tilo Biaska, kas spēlē Kvebekas līgā. Vai ne? Mēs esam skatījies, cik mums daudz ir Kvebekas līgā, kas skatās Kanādas spēcīgākā junior līga. Vai ne? Es nerunāju vēl par Zidleru un Bikselu, pie tiem mēs arī tiksim klāt, bet Tilo Biaska, Lorenzo Kanonika, viņiem spēlē Kvebekā, Miles Millers, Luis Robins, Jonas Stabels. Tie ir Kvebekas līgas džeki. Aizsardzībā arī viņiem ir divi Kvebekas līgas džeki, Despons un Strūle. Un tad vēl ir vietējie elites patē. Mēs priecājamies, ka Ciunskis mums ir foršs, vai ne? Viņš Lugano ir nobriedz, Dukurs nobriedz, vai ne? Arī Šveicis U20 elites līgā. Nu, viņiem tā komanda sastāv pamatā un elites, un tieks labākajiem elites brauc uz Kvebeku. Nu, viņiem ir ļoti labs sastāvs, tā paša Šveicis līgas pat. Es gan nespēju, kāpēc Dario Zidlers ir rakstījis par Šveicis līgas, viņš tur nekad nav spēlējis šo sezonu, viņš ir Šveicis augstākajā līgā, bet nu tas tā. Sīka vienība, bet viņiem, nu es saku, tie vairākuma aizsarkas ir Bixels Zidlers, sagādās problēmas, tad ir, nu, tad ir Kvebekas uzbrukums. Un viņiem ir ļoti labs sastāvs. Par vārdsargiem es nevaru īsti daudz pateikt, kas tur viņiem ir ar tiem vārdsargiem. Viens ir Ontario Hokeja līga, Beglieri. Un cik spēcīgs ir tas kroče no Ženēvas, bet to mēs pārliecināsimies otrdienas vakarā. Nu, es spēlēju pret Šveici, no šveiciešiem, ko es to Bixelu gribu redzēt, jo nu, tā pastoties uz viņu parametriem, džeks 2 metri bez slidām, drafta pirmā kārta, spēlē Zviedrijā. Tu man vienkārši gribas redzēt, es neesmu redzēt, kā viņš spēlē, nekad gribas redzēt, kā viņš izstās uz ledus, jo, nu, 2 metri, nu labi, nav 2 metri, 1,96 m, bet tas ir tieši man augumā, tas ir mans augums, 1,96 m, un zin kā, nu nav bieži. Nu ar slīdām, protams, būs pāri 2 metriem vienkārši, nu tā, cik es esmu apbržājies tajā hokeja sabiedrībā, nu nav daudz hokejistu, kas ir garāki par mani vai vienā augumā, ar mani pasties, kā tehniķis ir iekārtojies uz čuķinu, uz ilgu skapu cītu. Par Bixels, tev cītu, viņam bija incam, viņš vasarā... Principā par viņa to sajūtu, ko viņš saprot viņu savu vērtību. Viņš zina, kas viņš ir. Jā. Viņš Zviedrijas līgas spēlētājs un tā tālāk. Viņš vasarā neieradās uz vienu treniņu nometni, tur uz dākumu, tā kā teica, ka nāks, beigās neatnāca. Un tad viņš beigās domāja, labi, brauks palīgā U20 izlasēs to čempionātu. Un tādās
treniņa nobeigas beigu daļa apmēram tā kā. Bet viņš ir arī, viņš nav tā, ka viņš nespēlē. Spēlē, man viņam tikai izgāja uz ledus. Viņam es vispār viņš neaizbrauc, man tas uz to turniju. Viņam pateicu, sorry, čali, nu, zin kā, tu tomēr komanda ir, ko strādā, tu nestrāši. Viņš ir laikā tieksmīt. Jā, jā, labs brauks decembrī, ģim. Nu tā, nu pilnīgi, nu viņam tas turnis neinteresē. Viņam tās tā kā, nu, sirdsapziņas pārmet un bija laikam, ka tomēr jāaizviet to tre. Nu viņš tā kā gribēja, negribēja, bet tā kā vajadzēja, un tā viņš neaizbrauc, bet tagad viņš ir ierindā. Nu šis ir viņa turnīrs, tāpēc es domāju, viņš arī uzspīdēs. Nu uz viņu arī acis met, protams, ļoti konkrēti. Nu, viņš gan ir draftēts, bet tāpat tās. Viņi visi jau Nu, pārbaudes spēlē, viņš arī bija viens no tiem hokejistiem, kas izcēlās ar vārdu gumiem pārbaudes spēlēs. Tā kā, nu, vismaz tik daudz, ka uz treniņiem viņš iet un pārbaudes spēlēs piedalās un ir piedalījies pirms turnīru darbā. To mēs tagad varam pateikt. Talants. Un pēc tam, nu, labi, es jau projām, kad saku, ka ar Slovākiem arī var spēlēt. Ja? Es te gribētu likt laikam Šveici pa visā apakšā. Bez Slovākiem, zin kā, daudz ko arī mēs skatāmies no Ziemeļamerikas apskatniekiem, piemēram, ko viņi runā. Jā, un es esmu tā vilnīšu Ziemeļamerikas hokeja apskatnieki ir baigi sahaipojuši Slovākiju. Un es jā, esmu tāpēc, tā vilnīšu, ka Slovāki tolīgi nāks un būs turnīra melnēs zirdziņš, kas varbūt vat, par medaļām. Es tā patās domāju, ka viņi, kad viņi skatās savu haipu par Slovākiju, viņi viņu paskatās, ū, drafts, ū, pirmā kārtā bija trīs spēlētāji, ū, Slavkoks, un tālāk Slavkoks nespēlē pofiņu ņēmētis, ir viss kārtībā. Man liekas, ka viņi tur sahaipojas par to, jo vasarā, labi, viņiem nebija viss, tas labi, viņiem ļoti jauns sastāvs atbrauc arī tur, viņiem daudz atbraukuši šajā turnīrā, labi, viņiem nebija tur Slavkoks, ka ņēmētis un vēl kaut kā, vai ne? Tagad arī Slavkoks, ka nav, bet būs ņēmētis. Bet būs ņēmētis un vēl tur un cel viens čalas. Nu, tā komanda, viņa bija spēlējama. Nu, protams, ka viņu sastāvs mazāk cietis ir kā Latvijas izlases sastāvs, bet, kā tu teici, jauniešu sports. Jauniešu sports ir jauniešu sports. Tagad mēs par Slovākiem tagad būs. Nu, pēc tam mēs tiksim vēl pie Slovākiem. Jā, lai sākam uz Somiem, lai viss ir zolīgi. Jā, nu labi, par Somiem. Somi spēlēja vasarā finālā. Somija ir tā valsts, uz kuru mēs, nu, vismaz man ir radies tas priekšstats, kad mēs kā Latvijas hokeja līdzutēji skatāmies uz Somijas hokeju, to, kā viņiem ir, nu, kā viņiem ir sakārtots hokejs, un zinas iekalt, tā kā skatoties, kā, nu, tur visi forši, tur lielā jauniešu izlase, tā kopējā sistēma, viss notiek, un, ja tagad mēs paskatāmies uz Somijas izlases spēlētājiem, nu, zin, tur, nu, nav tur Kapo Kako, tur nav Patriks Laine, bet, kā nebija arī vasarā, un vasarā Somija spēlēja finālā. Un, nu, nē, nu viņiem ir Somi ļoti... joprojām, tā kā, Somi... Es nedēļu, ka viņi ir ASV līmenī, tieši tāpēc, ka varbūt nav, nu, tā... Nav tā mega talanta, nav tā superzvaigznes, kas diezgan regulāri pēdējā laikā Somiem ir bijis. Tā kā, ko mēs varētu teikt, varbūt, Brett Lamberts. Nu, Lamberts, jā, viņš jau pagājušajā reizē, viņš dedzināja tur visu riņķi apkārtējā U20 turnīrā, vispār viņu haipa, viņš beigās neko neizdarīja. Viņš beigās netika sastāvā, viņš uz pēdējām, viņš, man liekas, finālā uz ledus neizgāja. Viņam savainās. Viņam bija savainās, viņš, nu, tāds talants, viņu nevar turēt malā, bet viņam, man liekas, iespējams, viņam tajā visu to turnīru bija savainājums, jo viņš tiešām neko neizdarīja, no viņa gaidīja visu. Jā, jo viņa gaidīja tur. Nu jā, nu viņš tomēr ir pirmās drafta kārtas cilvēks, lai gan 30. Numurs, bet tāpatās pirmās drafta kārtas cilvēks viņš bija. Ir joprojām. Vēl kas to U20, Joakims Kemels, Nashville Predators 17. Numurs 22. Gada draftā, viņš vairākumā, ne tikai vairākumā, lūk, viņš gan spridzināja, jo viņš izmēr viens uz vienu var apspēlēt gandrīz jebkuru spēlētāju šajā turnīrā, kas bija vasarā, jebkuru, un tas ir tas super talants viņiem uzbrukumā, vai ne? Olivers Kapanens, arī viens no tiem spēlētājiem, kuram noteikti varēs acis pievērst klāt. Nu, zin kā, Somijas talants, tev, protams, ir kaut kādi izcilie spēlētāji, tā kā mēs saku Kemels un tā tālāk, bet pārējo nekrīt tālu prom. Viņi ļoti tehniski, ļoti labs lidojoši komāda, viņi ir top 4 komāda, jā, vai pietiks tā talanta, lai liktu finālā, un tas sakarīgs no vārdsarga. Un īstenībā Somijas, jā, tā vārdsarga līnija, tā pastoties, ir viena no tām, kas liekas, šajā turnīrā visdrošākā. Nu, man tā. Viņiem viss ir labi, jā. Viņiem viss ir labi. Viņiem ir trīs labi vārdsargi, 18-19 gadīgi vārdsargi. Te nav veduši viņu kaut kādus bērnus uz turnīru, jā. Viņi ir atveduši jauguši vīrieši, kas paši var nopirkt alkoholu. Es nezinu, vai Kanādā konkrēti tajā vietā, kur var... Viņi to šeit ne, bet Somijā viņi var.
Vai ne, bet reku, piemēram, viņiem viens no vārdsargiem, starp citu arī, es jau tieši skatījos, viņš atbrauks, tur nevar neatbrauks, aizbrauks no Mestes līgas, Janī Lampinens, Kieko Espo vārdsargs, tie līderi, top komandas vārdsargs aizbrauc. Viņš ir viens no vārdsargiem, bet viņš nav favorīts. Es domāju, ka galvenais vārdsargs Koko. Niklas Koko galvenais vārdsargs. Karpat komandā viņš ir bijis un Hermes, viņš ir izīrēts arī Mestes līgā. Viņš arī pa Mestes tur gorās, bet kā es teicu, Mestesā tie vārdsargi nenormāli labi. Nu, viņi ir nenormāli labi vārdsargi. Tas, ka viņš nespēlē līga čempionātā, tas ir loģiski, tāpēc, ka viņam jānobriest, viņam jādabūt tās minūtes, jādabūt metieni, un tur var dabūt pat 40 metieniem spēlē. Nu, labus metienus turklāt var dabūt, paprasiet Vitolam. Ja ir kāda izlase, kas izjaucā Kanādas ASV finālu, vai Somija, es lieku, ka Somija tad ir pretendents numur viens, kas to var izdarīt. Vai tev liekas, ka ir kāda cita, kas varētu būt vēl reālāk par Somijam, kas iejaucās Kanādas un ASV potenciālajā finālā? Sākam gribēt teikt, ka Zviedri. Zviedriem, ko man sanāca palasīt, paklausīties par vārdsargiem, viņiem ir jautājumi, jo viņiem tas iepriekšējais, tas supertalents palīdz man tagad vasarā bija. Es atceros, jā. Tās ir izaudzis. Jā. Zviedriem uzbrukums esot top level, bet ar vārdsargiem un aizsargiem esot tā, ka citus gadus varbūt ir bijis labāk. Tas ir tā, nu labi, Zviedrija ir otrā grupā, tā ka mēs ar viņiem spēlēsim, tad arī domāsim un runāsim. Jā, bet Zviedrijas čempionāts un Amerikas hokeja līgas spēlētāja hokeja svenska. Ja teiksim, mēs liekam otrās līgas, tad ir Šveice un hokeja svenska vienās līmenis. Mestis ir tikai pēc tam, nu, no otrajām līgām Eiropā. No svenska līmenis, teiksim, pa Mestis ir stipri augstāks. Tas tā salīdzinot. Labi, bet vēl noslēdzošā komanda mūsu grupā. Tā ir komanda, kas, nu, liekas visiem hokeja apskatniekiem, liekas un tā. Jaunā saldā meitene, tā, kas ir tā simpātiskā, uz kuru visi cierē, Slovākija, daudz labas lietas lasīts, dzirdēts. Bet vai Slovāki tiešām ir tik labi? Redz kā, Toms jau atgādināja, ka Slovākija netika no grupas ārā, kad mēs ar viņiem spēlējām vasarā. Labi, mēs viņus neuzvarējām, papildināja, kā mēs viņiem zaudējām, ne? Zaudējām, jā. Jā. Labi, Slovākiem, protams, tagad būs Simons Ņemets, kas nu, nav Jurēšs Volkovskis, bet otrs supertalents. No, Tā par skaistām acīm nevienu ar otro numuru NHL nedraftē. Jā, nu tā. Jā, labi, viņam īsumā. Diezgan šeikītas gads pagaidām ir bijis NHL, bet pirmā sezona, tikai pusi no sezonas ir aizvadīta. Ņemets ir apbržājies lielajā izlasē. Adams Sikor, es viņu atceros no pagājušā pasaules čempionāta, viņš tagad ir visu laiku jaunākais vārtu guvējis Slovākijas izlases sastāvā pasaules čempionātā vai joprojām ir Volkovskis. Neatceros. Bet katrā ziņā viņš iemet gols arī tāds 17 gadu vecumā pasaules čempionātā hokejā. Viņš ir ierindā. Nu, tie individuālie spēlētāji, nu, tie tur ir. Bet vai tur ir komanda? Nu, jāskatās. Nu, no savas skatu punktu es ceru, ka nav. Cerams, ka kaut kas tur nebūs un ka šī būs tā komanda, ko visi sahaipoja pirms turnīra un tāds maz blīšķīts varētu sanākt un varētu ierīt Latvijas komandai. Varbūt žēl, ka mums ar viņiem ir noslēdzošo grupu turnīru. Es teiktu, ka tu pat ļoti labi var. Tu domā labi, ja, ka varbūt, ka viņi labi, viss būs kā. Izdarījuši un mēs tur varam vēl kaut kā aizcerties. Kāpēc izdarījuši, tieši būs tādā panikā. Kā, ka būs sadeguši Elas liesmās un tur vairs nekā nebūs. Zilās liesmās jau būs nonākuši. Nu, zin kā, jā, tā kā teici, viņiem talanti individuāli ir. Tas pats Filips Mešārs arī viņiem Ontario līgā spēlē, uzspēlē vienu spēli arī Laval Rockets Amerikas hokeja līgā. Šo sezonu ar viņu rēķinās, viņš arī draftā augsts bijis Petrovskim laba sezona, Kvebekā, bet Ontario, Honzeks arī. Nu, viņiem ir it kā atsevišķi spēlētāji, no, kas spēlē Kanādas līgā. Bet tagad skatās ar tiem Čehu U20, Slovāku U20, man kās, nu, okay. Nu, nav, protams, ka tās ir labas līgas, kur daudz juniori labprāt arī atrastos, bet nu, nesalīdzināsim, protams, ar Kanādu vai piemēram, nezinu, tur tām pašām Eiropas pēcīgākajām junioru līgām. Bet nu, nav nespēlējuma komanda. Un tas, ka Ņemecam jau var, tā sezona īsti man nav nemazam tik sūdīga, man liekas. 11.24 spēlēs Amerikas hokeja līgā, ja tev iedod nobriest, tad kā tas jau nav švāki, viņš spēlē. Bet arī es saku, nu, viens ir tas, ka turnīrs ir kārši turnīra pēdējā spēle. Es nesaku, es nevienam nenovēlu nekādu savainam sev kaut ko, bet mikrotraumas un traumas būs, tas ir stabili katrā komandā. Kuram kā un cik daudz tas ir cits stāsts. Nevaru paredzēt. Minēt, vai jā. Tur būs kaut kādas problēmas viņiem iekšēnē, tas ir atkal nākamais jautājums. Jo Slovākija, domāju, iepriekšē tur bija ar jauna sastāvu. Šodien viņi ir nobriedušāk, bet mazams viņam kaut kas neaizie pirmajās spēlēs. Un tur sākas panika. Vēlreiz tas, ko tu teici, jauniešu hokejs.
atstāsim vietu pārsteigumam. Protams, ka no Slovākijas gaidās, bet es neredzu viņus. Skaidrs ir tāds, ka pārsteigums šajā turnīrā būs. Nu, bet, viņi, bet arī tu paskaties uz Slovākiem, viņi nav pusfināla komanda. Nu, saka, ko gribi, var haipot visā, bet Slovāki nav pusfināla komanda. Šveice jā, man arī nav pusfināla komanda. Nu, es neredzu viņus kā pusfināla komandas. Mums ir lielais četrinieks, ir skaidrs, tad pārējie jau tur maisīs savā grupā. Varbūt Čehi vēl var iejaukties lielajā četrniekā. Varbūt. Varbūt. Atstāsim to pie, varbūt. Atstāsim vietu pārsteigumam. Ne, vienkārši es domāju, vienkārši, kad ir tas lielais gals, un tad tie pārējie pievilksies. Nu, pievilksies. Nu, arī turnīra laikā pievilksies ar Latvijas izlasi, ja vajadzēs. Droši vien būs komanda. Nu, ir lielais četrinieks, un ir sešas komandas. Droši vien būs viena komanda, kas mums pārsteigts pozitīvi no tām sešām, un viena būs tāda, kur, pagaidi, jūs pat to nevarat? Un es tā ceru, ka tad nebūs Latvija. Bet pie čomiņiem, nu, bet safe, var, protams, veikt arī investīcijas turnīra laikā. Uz spēlītēm un tā tālāk. Nu, tur, piemēram, mačā pret Ameriku, ja jūs ticat Latvijas jauniešu panākumam, koeficients ir, ja es nemaldos, 40. Neieteiktu konkrētais veikt šādu investīciju. Bet par tādām interesantākām lietām. Turnīru garumā. Par komandu. Par to vienu komandu, kas lidos ārā. Čomiņi no BCF piedāvā īstenībā tikai divas opcijas. Vai nu Latviju, vai Austriju. Citām komandām es neatradu. Kad, tā kā, nu, pie U20 čempionāta likmītēm viņas tur saucās relegation vai komandas izlidos ārā. Koeficients, kā Austrija izlido ārā, ir 1,52. Kā Latvija izlido ārā, koeficients ir 3. Lūdzu, nehejtojiet mani. Nenoliekat pārāk komentāros. Bet es teiktu, ka investīcija, kā Latvija lido ārā ar koeficientu 3, ir laba investīcija. Nu, tur ir sava loģika, jo, ja, nu, tomēr sanāk slikti, tad ir kaut kāds finansiālais spilvens. Tu vari tā kā savu sirsniņu mierināt ar finansiālo spilvenu. Bet, ja izies, kā saka Latvijas izlases... Jā, tad tu vari paskatīties labi. Uz tā, nu, ka tā ir bijusi, es esmu nopirts Latvijas vietu. Apdrošināju, jā. Strahovka. Jā, tieši tā. Tā kā tā. Vai es veikšu tādu investīciju visticamāk, ka ne? Man ļoti nepatīk veikt tieši tādas investīcijas. Tāpēc droši vien. Ne, bet tā bija tā, kas man iekartācijas. Man likās interesanti, ka Austrijas un Latvijas, ka Austrija ir tā kā, nu, tik ļoti izteikts favorīts uz to izkrišanu. Austrija ir otrā grupā, un par viņiem, ja sanāks ceļiem krustoties, tad arī parunāsim. Tā grupa ir skarbāka viņiem. Nu, vācieši ir labi šogad arī. Jā. Zviedrija, Čehija, Kanāda, kurus tu taisies apspēlēt, un tad tu krīti ārā. Viņiem bija normāla treniņa nometne vairākas, kā es teicu, jau līdz šim turnīram. Nu, nebūs. Nu, nebūs. Turnīra gaitā, saku, visi pievilksies, kam vajag, un austrieši arī pat, ja viņi būs kaut handīti, handikapu dabūjuši, bet nekas tur beigās nebūs. Nu, tā, un tad, nu, ja kā man vēl likās interesanti, Šveica neizkļūs no grupas. Katrai komandai var individuāli kā viņiem veicās uz to, ka Šveica neizkļūs no grupas, koeficients ir 6. Tā kā jā. Jā. Cik uz Slovākiem? Ka Slovāki neizkļūs no grupas, tā tuliņi atvēršu beidz. Tur tā ir komanda, kas tuliņi sitīs. Kanādiešu un spēlēs pusfinālā. Tā, Slovāk. Kur jūs pazudāt? Tā. Wow, 4! Oho, tas gan ir interesanti. Nu, re. Pagaidi, tad tu man gribi pateikt, tad, kad Šveices jaunie hokejisti sitīsies savā starpā ar Slovākiju, Šveica būs favorīti? Tā sanāk, ne? Mm-hmm. To spēli es gribu atpilgt savā kalendārā. Mm-hmm. Tas ir jauniešu hokejis? Hokeju spēlē komandas, bet pagaidu, es nepastīšos, kad spēlē Šveica ar Svicerlandiešu ar Slovākijas varenajiem hokejistiem. Tā būs. Tas ir 31. decembrs. As 6 vakarā. Elo, jā. Nu, es būšu vai ļoti priecīgs vai ļoti bēdīgs sagaidot jauno gadu. Paskaties. Jo tā ir spēle, ko es aiztikšu, ja tie koeficenti tiešām būs tādi, ka Slovākija, ka Šveica būs favorīti. Pazīmē interesanti šo turnīru tālāk. Paskaties uz šveiciešu kalendāru. Kas viņam tev ir atvērts parāks, tur ir labs. Viņiem būs diena brīva pirms spēles ar Slovākiju, jo Latvija spēlēs ar Slovākiju 30. Tās ir pirmais handikaps viņiem. Un, ja domājies, Latvija sakārto sev kaut ko līdz 30. datumam,
Un tad viņi skatās 31. Mēs ceram uz kaut ko, ko izdarīs viena vai otra no šīm komandām. Lūk, tas tev būs vecgada vakars, vai tajā brīdī, kad tev vajadzēs vai viena vai otra ničā nospēlē vai uzvar. Un tad tu varēsi sēdēt un domāt, vai šis būs labs gads vai aizgājušais būs labs vai slikts vai kāds viņš būs. Lūk, te mums ir stāsts. Lūk, šis ir stāsts. Paskaties, mums ir divas reizes back to back. Šis šveiciešiem ir tik labs kalendārs īstenībā. Šveicēm, jā, īstenībā ir tīri pateicīgs Viņam ir ļoti labs kalendārs. Un Izbīdīja atkal kaut ko caur savējiem. Nu tā, tā kā gaidam hoķīt, vai ir tomēr kaut kas svarīgs, ko tu gribi pirms hokeja pateikt, vai mēs noslēdzam šo epizodu? Es domāju, ka mums vairs nav ko tie, ka mēs vēlreiz šonedien skatāmies, kas notiek. Vai, Jā, tehniķi, tu kaut ko vēl gribēji pateikt? Es kaut ko sačakrēju, bet visu aizgāju. Ā, nu redz kā. Galvenais, lai skaņa ir ierakstījusies. Es gribēju Bild. Pateikt priecīgas svētkus un esiet foršāki pret saviem kolēģiem kā šie divi jaunieši. Nē, es atraucies, mēs tev sāmīnos, un viss kārtībā. Bez ēdiena, vēl uzrakšķirījām pusi ēdienas, paņemiet dokšiņas. Vai ne? Tā ir mani vai, to es paņemu. Reāli, piečakarēji. Jā, piečakarēji. Jā. Zēt, kāds man forši krakls mūzīmes. Un atvest no mītnes zemes. Jā, tas šis ir pordinālā no Vegas. Sievas brāls bija tagad mēnesi Vegasā. Un cepurīt arī ir. Tagad ir Las Vegas reikas. Vai tev varbūt Aikls uz muguras uzdrukāts nav, ne? Nē, bet viņam ir bilde ar Jordan Binnington. Viņš man atsūta bildi, ka Zinčikā viņš Binnington ir noķēris. Kazinčikā? Kur citur Vegasā? Nākamajā epizodē es varbūt aizvadīšu, lai varam pazīties. Bet idejas, ka viņš atsūta bildi ar Jordan Binnington ar St. Louis Blues vārdsargu. Oh, nice! Tipa, nu, noķēri tā kā vispār respektu kudos, ka tu viņu atpazini, jo es nekad mužā nebūtu atpazinis Jordan Binnington, nu, ja viņš man paiet garām. Bet tad es pazīju uz St. Louis Blues kalendāru. Viņam nebija spēles Vegasā. Mīk Indrašs stāsts. Es nezinu. Bet, nu, tas viņš tā kā bija diezgan pārliecināts, ka tas ir Binningtons pastījos bildes. Arī likās, tas ir Binningtons, un nu, viņš arī teica, ka bija tāds, nu jā, ka tas, nu, tas haipiņš, nu, ka tu redzi, ka tas ir viņš, un viņš saprot, ka tu zini, kas viņš ir. Un tā, negribīgie selfies. Ok, bā. Tā, jā. Priecīgs svētkus visiem. Tiekamies vēlreiz šajā gadā. Skatāmies Latvijas U20 hokeja izlases spēles. 26. Decembris Latvijā ASV 11. Vakarā. 27. Decembris Latvija Šveice. Kur skatāmies? Go 3 skatāmies! Face of 50 kodiņš. 50% atlaidz sporta pakaļ 2 mēnešus. Uba patīk ir uz priekšu latviešu rakstīts. Jā, go tā kā jūs ieiesiet Go 3, tur ir sadaļa. Uz priekšu latviešu. Jā. Un tur ir U20 hokejs. Pavisam elementāri. Labi. Čau visiem, izbaudot šo skaisto laiku, nepārādaties Rosolu un tā tālāk. Domājot cik kilogramu jums jau ir iekšā? Ļoti daudz. Cik mēs tur runājām? Ļoti maz manī. Ne, es teicu, es teicu 3 plus, ka ir. Es vienu porciju tikai apēdu tādu maziņu. Vai es domāju, man ir kaut kādi no 23. Man ir, es teiktu, nu, pie kādu 800 grāmi jau točna. Man ir ap kilogramu arī noteikti jau iekšā. Un es gribu teikt, ka cīņa tikai sākās, jo pie hokejas arī spiedīšu Rosolu. Es spiedīšu uz Rosolu. Labi, lai beidzās visiem. Čau, čau!